Re, viss ēters ir te! Mēs turpināsim par skriešanu, un daudz, kur skrien, viņiem lielais mērķis ir noskriet maratonu distanci, un iespējams to darīt Rīgā, kad ik gadu notiek šīs vēsturiskās sacensības. Tas jau ir liels panākums, bet ir cilvēki, kas skrien daudz vairāk, un tā distance, kas rada gandarījumu, sasniedz gandarīgi 250 km. Tie ir ultramaratonisti, un šajā rītā runāsim par Spartatlonu, vēsturiska distance, kas ir Grieķijā no Akropolis līdz Spartai. Un viena no latvietēm, kā pirmā latvieta, kas to ir izdarījusi, un man liekas, ka otrā no Baltijas valstīm, ir Sigita Vāce, kas šobrīd mūsu studijā. Labrīt! Labrīt, Rēm! Uzreiz skatāmies video ar to finiša taisnī, kad aiz muguras ir gandarīgi 35 stundas un 246 km, ja būsim precīzi. Viens jautājums šajā agrijā rīta stundā – kāpēc? Ja godīgi, Rein, tagad es jau vairs neatceros, kāpēc, jo tā ideja radās 2 gadus atpakaļ. Un 18. Gadā man nepaveicās izlauzēs, biju studijas kvalifikāciju, bet diemžēl tur ir arī izlauze. Līdz ar to nācās atlikt to mērķi uz šogadu, un tad jau vairs nebija, kur atkāpties. 46 dāmas, ja es pareizi saprotu, ja? Tikai 64 sāka šo distanci. Jā. Tik maz tikai var tikt pēc tās izlauzes vai vienkārši mazāk piesakās? Varbūt dāmas piesakās mazāk. Mm-hmm. Toties dāmas finišē lielāku procentu finišētāju. Ja kopējais finišētājs skaits bija 52, tad dāmas bija 60%, kuras finišēja. Mm-hmm. Labi, pasāst par tām emocijām. Kas šajā brīdī notiek? Vai tu kaut ko tajā brīdī saproti vispār? Tev taisnība, tajā brīdī nesaprot neko. Saprašana iestājas nākamajā dienā, un patiesībā saprašana iestājās varbūt kādus 2 km pirms šī brīža, kad bija pēdējais dzeršanas punkts, kur varēja dabūt ūdeni. Man nāca pretī organizētāja sievieti izplestām rokām, un es visu nesapratu, vai viņi skatās uz mani vai man kāda uz muguras, un viņi man vienkārši apkāmpa un pateica, to izdarīsi. Jo tie 2 km bija palikušies, un tur bija skaidrs, ka finiša būs, un tad bija tās emocijas. Tad gāja asaras vaļā, un tad pēc te pie tās statujas jau īsti vairs nē. Kas šeit notiek? Te ir tāda ātrā tehniskā apkopa vai veselības pārbaude? Jā, tur uzreiz organizētāji paņem, aizved, pārbauda temperatūru, spiedienu, kājas apmazgā, paskatās, vai tur viss ir kārtībā. Jā, un tā. Tas rezultāts 34 stundas, 54 minūtes, 30 sekundes. Kā minimums ir iekļauties 36 stundās, jā, ne? Tas ir tas vēsturiskais laiks, un to viņi arī ir paturējuši kā tādu atskaites punktu. 36 stundas. Ja godīgi, es gribēju bišķi ātrāk. Nu, vēl būs Spartatlona daudz. Nu, labi, mēs skatāmies Edgars Simenovičs, ar kur mēs vairāk kārt esam runājuši Latvijas televīzijā. Viņam labākais rezultāts 25 stundas 37 minūtes. Viņš jau tur 8. vietu, man liekas, izcīnīja. Nu, viņš iet uz tādu reālu sportisko. Tas ir tavs nākamais mērķis, jau domāt par sportisko sasniegumu, nevis tikai finišēšanu? Iespējams. Tas sportiskais jau kaut kur aiz auss bija arī šoreiz, jo es biju ļoti gatavojusies. Un tāpēc tas finiš bija kā tā minimālā programma. Bet kas zina, vai būs otrais, jo tas darbs ieguldīts ir ļoti liels. Un tāpēc arī tas finiš bija tik svarīgs, jo es zināju, ka es negribu otrais tik ļoti gatavoties. Uh-huh. Starts noteikti ir ar tādām lielām cerībām, ar tādām pacilātām sajūtām, par finišu nemaz nerunājot. Bet kas ir šajā distances vidū šo 35 stundu laikā? Var izcelt kaut kādus, nezinu, kritiskos punktus, kas ir bijuši dramatiskākie tajā skrējumā? Patiesībā, lai cik tas nebūtu tā jocīgi, dramatiskākie bija pēdējie 10 km. Droši vien, ka tā no malas skatoties, liekas, nu kas tad tur vairs ir 236 noskriet? Nu kāda motivācija vēl jābūt būt pēdējiem 10? Bet tie bija visgrūtākie. Un tikai pateicoties atbalsta komandai, viņi man sapurināja, dabūju kājām. Un tā es tiku līdz galam. Cik liela ir tā atbalsta komanda? Es redzēju, ir meitene, kas tev apkopji, ja? Iedod padzerties, paēst, ir puisis, kas filmē un noteikti arī vēl palīdz. Un kāda trasē, cik daudz cilvēku ir? Nē, tie arī ir. Tie divi arī ir manējie pašlabākie. Uh-huh. Un viņi ar visu tika galā, es nezinu, vislabāk atbalsta komanda. Nu, pirms tam, protams, ir arī treniņi. Uh-huh.
lai sagatavotos šim, es nezinu, tam vispār var sagatavoties, vai tas ir vienkārši pārbaudīt savu spēju robežu un tur noteikti konsultācija ar daktariem vispār, vai to vajag darīt, vai ne? Jā, tā noteikti ir konsultācija ar daktariem. Kad es aizgāju uz Olimpisko vienību, daktarei acis bija lielas, jo īsti nevarēju saprast, no kura gala man ķerties klāt un kā man konsultēt. Un tad, protams, ir vingrošana. Vingrot, stiprināt muguru, presi, sānu muskuļus, jo tas izaicinājums jau tam ķermenim ir noturēt vertikālā stāvoklī tev visu šīs garās stundas. Kālais izturēs, galva izturēs, bet ķermenis ir svarīgs. Kas sāpēja visvairāk? Es vienā video teicu, ka man sāpēja sirds, ka man bija žēl sevis, bet ja godīgi man pēc kalna, tur bija tā 105. Kilometrā bija stāvs kalns, man sāka sāpēt potītes, nedaudz pārpūlējis potītes muskuli priekšējās saites. Ja mēs skatāmies visu šo distanci, tad procentuāli, cik daudz tur ir tāda reāla skriešana un cik daudz ir atpūta vienkārši varbūt tipināšana vai pastaigāšanās uz priekšu, lai atjaunotos? Ja godīgi, es vēl tādu statistiku neesmu izvilkusi, bet, protams, tur, kur ir kāpumi, tur pārsvarā pāriet soļos. Jo, ja skries tos kalnus visus augšā, tad būs ātri piedzītas kājas un nekur tālu netiks. Pirmie 80 ir noteikti skrienami. Tie ir gludi un arī beigās ir diezgan daudz skrienams, bet pa vidu ir viens ļoti tāds iespaidīgs kalns. Tas starts ir tieši reāli pašā augšā Akropolē, tas sanāk sākumā ir pa kalnu uz leju, pa trepēm. Jā, tieši pa kalnu uz leju. Un patiesībā tajā brīdī, ja es sapratu, ka nebūs viegli, jo pirmajos 500 metros jau kreklis bija slapš, cepurīti slapja, un jo tas karstums bija iespaidīgs. Cilvēki, kas vienkārši stāv trases malā un atbalsta ir daudz, viņiem tas ir arī kā tradicionāls notikums, kas skatās uz jums kā varoņiem. Jā, ir sevišķi tajos mazajos ciematiņos. Tā kā tā bija piekdiena, tā bija darba diena, skolotāji bija pasaules klases ar skolēniem izveduši ārā, viņi deva pieci, atbalstīja, prasīja autogrāfus, viņiem tu liecies tā kā tāds īsts varonis. Tas viss sācies, tā mīlestība par skriešanu ir daļ taviem vecākiem. Abi divi sporta skolotāji. Ja viens sporta skolotājs, tad jūs ņemiet vērā, ja tad ir sportisks cilvēks ģimenē. Ja ir divi sporta skolotāji, nu tad ir spartatlonis. Ja. Jā, tā mīlestība ir pret sportu no vecākiem. Paldies mammai un tētim. Kas ir tālāk tavos mērķos, ko tu gribētu izdarīt? Apskriet zemeslodē? Šo jautājumu pēdējā laikā ļoti daudz uzdod. Un man šobrīd nav atbilde. Šobrīd ir atpūta, droši vien koncerti teātri, jo tas cieta sagatavošanās periodā. Un tad jau redzēs, ja man ir blakus tik traki cilvēki, kuri man palīdz sagatavoties un atbalsta šajās visās trakulībās, tad es domāju, mums izdomāt jaunu mērķi nebūs grūti. Tīri sevi iekšēji, tas, es nezinu, kā tas pastiprināja tavu ego vai tavu pārliecību par jebkurām ikdienišķām lietām, kas no rīta skatās, varbūt nevar saņemties rītrosmē. Ko tas dod tam ticībai, saviem spēkiem, saviem mērķiem? Tas noteikti dod, man arī daudz pēc finiša teica, ka tas viņus motivē. Viņi paskatās, ka es jau tur otro dienu skrienu, un kāpēc es nevaru iziet izskriet savus ikdienas 10? Man mamma no stresa izgāja nomīties 12 km ar riteni, jo viņi nevarēja vienkārši paskatīties līdzi un izsakot. Tā kā tā ir motivācija, es domāju, nav jāskien uzreiz tik garas distances. Vienkārši samotivēties no rīta piecelties, iziet vakarā. Edgars Simonovičs pagājuši gadu teica, ka tie laikapstākļi pa vidi ir bijuši nu, diezgan traki, tur ir vējš putas. Un šogad laikam nu, tādas lietas vispār nav bijis, ka lietas gāža un vētra. Šogad bija vienkārši 30 grādi. Vienkārši 30 grādi. Tas ir tāds standarts spartatlons. Edgaram pagājuši gadu bija tāds višķiņ savādāks. Labi, ko tu novēlētu visiem tiem, kas grib saņemties tos 3 kilometrus šodien noskriet? Ai, noteikti pirmais piecelties no dīvāna un iziet ārā. Un tad jau pats viss notiks no sevis. Cik vienkārši izklausās, vai ne, dāmas un kungi? Paldies, Sigita Vāc, kā atnāci. Es ceru, ka tu iedvesmoji vairākus mūsu skatītājus vismaz uz rīta rosmīti. Ja?